Par pārkārtojumiem Ukrainas valdībā baumas klīst jau kādu laiku, bet Zelenskis publiski pagaidām par to nerunā. Žurnālistu taujāts viņš tikai atrauc, kad būs lēmums, jūs par to dzirdēsiet. Taču jau pavasarī prezidents pēc vairāku savu padomnieku nomaiņas teica, ka ar turpmākām pārbīdēm ir jārēķinās. Viņš vēloties Ukrainas politiskās un militārās vadības restartu. Ukrainas medijiem zināms, ka viņš jau ticies ar premjeru Denisu Šmihaļu un vairākiem citiem ministriem, lai šos jautājumus pārunātu. Šīs diskusijas ilgstot jau 2 mēnešus, bet nesot novedušas pie kopsaucēja. Galu galā tas būs Zelenska lēmums, un līdz šim viņš ir pierādījis, ka, ja ir izlēmis no kāda atbrīvoties, viņš to arī izdara. Šovasar prezidents kritizēja vairākus savus ministrus par to, ka viņi nav apmeklējuši frontes pilsētas. Pēc šīs kritikas Šmihaļs pats viesojās frontē un aicināja to darīt savus ministrus. Šmihaļs ir valdības galva kopš 2020. Gada un tiek uzskatīts par prezidenta ciešu sekotāju bez īpašas pašiniciatīvas. Viņš vienmēr ir pilnībā atbalstījis prezidenta lēmumus. Tāpēc šāds solis netiek apsvērts domstarpību dēļ. Mediju ieskatā Zelenskis ir noguris no Šmihaļa, iespējams, jo viņš sagaida nevis paklausību, bet radošus priekšlikumus. Runājot par iespējamo nākamo premjeru, izskanēja Šmihaļa vietnieces un ekonomikas ministres Jūlijas Sviridenko vārds. Viņa tiek uzskatīta par Zelenska lojālisti, kuras kandidatūru pozitīvi vērtē arī partneri rietumos. Zelenska vadības laikā piedzīvotas daudzas pārbīdes gan politiskajos, gan militārajos ešelonos. Viskaļākā no tām bija armijas virspavēlnieka Valērija Zalužnie nomaiņa. Visu Zelenska prezidentūras laiku nostrādājuši 6 ministri, to skait ārlietu ministrs, bet 13 tikuši nomainīti. Pats pirmais Zelenska premjers Oleksijs Hončāruks atkāpās vien pēc pusgada amatā. Tehniski Zelenskim šobrīd atlaist Šmihaļu gan neļauj spēkā esošais karastāvoklis, kas pieprasa nodrošināt varas stabilitāti. Teorētiski šis likums izslēdz arī amatpersonu atkāpšanos, tomēr daudzas atkāpšanās kara laikā ir notikušas. Ja atkāpjas Šmihaļs, nāktos atkāpties arī visai valdībai. Medijos gan izskan, ka dažus ministrus, kā ekonomikas, finanšu un iekšlietu, Zelenskis varētu paturēt. Paula Markusa, Latvijas televīzija.